Ja. Es spēlēšu tagad cēsi. Spēlēs kaut kādu netmačiņu. Streamot tagad pagaidām nevajag. Es esmu bots. Nesaku, ka esi pro un tā. Tā es vienmēr rakstu SV, AIR, Accelerate, 8.0, var gājas trifot. Tā. Tā valsā, nē. Es parastēju kaut kādā spēlēs bišu. Vai lādējās? Lādēs. Davai veci. Tu to vari? Davai! Ok, tā, man patīk teorijas. Teorijas life, what the fuck, tas pāvēja pēskīn. Ai, tu nes. What the fuck? Tā. Neko nešķirī, bet man nekas. What the fuck, kāpēc manī? What the fuck, kāpēc manī dīgos? Labi. Kā, kas te? Es tik fucking ātri. Man patīk. Kas tu muguras paņemš? Ura. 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 Wow. Kā var dabūt tādu ieroci? Blablabla, vienkārši kaut ko random spiežam. Jā, nopi. Jē, man tāds labs skiniņš. Nu, spray skiniņš. Uvā. What the fuck? Ko cikas? Bešstraf. Tā, mīnies kaut citā, kaut kāds sūčiši ir. Uā. Uā, šitam būs mierīgi. Fuh, kāds mini. What the fuck, kas tur uzbūgojies, bišķi? Fuck, blod. O, strāpī, diem. Robāt. Come on, you can do it. Nē, vai tas nav mūsējies? Saki CT. Šanos! What the fuck? Bišķi gliču viņu, bet labi. Boom! Tā, tu var streifot? Nē, var streifot, laikam. Jup. Rūdīgs ierots. Mācīt ierots dabūt. Tā, es ņemšu bez šito, lai es varētu notālumu. Jo notālumu nedarbojies. Šeien es biju vai kā? Es jāpārlādā odz. Tā, kur viņš bija? Es saprat, kur viņš bija. Tik daudz. Jāku tur bija viens. Es iešu no mida tā pa kusu. Bērs pilnīgi runā negribas kusu. Okei.
Nebija foršs gods, jau otro bodu paņēma. Manā kā labāk patīk. Tā tas manējais. Shit! Tāds tukšs varbūt ieņem bosiņu, jā. Tur dedās tā. Redzēs? Kā tā būs? O, esmu cilvē. Jē, teoristī. Tu, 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 tu. Jē. Tā, neņemsim pa to granātu. Pagaidām. Tā, es zinu, ka pa ko turien kāds nāks. Tur sagaidīšu. Šā te. Doj, nāk, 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 nāk. Okej. Okay. Es tik teicu. Teicu, ka mīm tur būs kāds. Labi, tur viss pārās. Es tur palīdzētu viņiem. Nā, jau viss beidzās. Tas gan bija atur. Tā, pa kurien? Mēs sadnē SPH. Vau. Wow. Man besi, kad vienkārši rāda, kad ir VH vajājums. Tas, ka man reiz asīnošu. Tā, tur 100% ir kāds. Tā. Shit. Tā, tur ir manējais vai sliktais? Neizstās, ka sliktais tur ir. Wow, wow, wow. Cur sienu hedā. Nice. Yes. Kur vajag būt pēdējai? Laikam, ka tu jau viņu tur nošāv. Esi, ko dzirdēju. Šit pārdīv. Šit pārdīv. Šim te var sagaidīt, ja viņš nāks pa teviņu. Tā viņa šādi divi ir. Šādi divi. Es varētu te jau šaut. Tas manējais. Es tagad tur skries pādīju. Es nekad tur gāju. Mēnešu viņu atšaut. Kur šī? Fuck! Wow! Kā man novēcās? Tā. Labi, viņš tur pievaktēs to. Mau. Ties pāturiet. Vās man tur bēl, man tur nenošāju, vai... Ok. Es faktē šā. Sījā, sījā. Tā vai nav vēl. Man nekas. Šit man zvan. Es pacāšu. Jo. Jo, vē, bratam. Jo, jo. Jo, apsveic vārdu. Paldies. O, jo, Markus. Kas tev? Pirks tev? Tas tīlis man uzsāk un da kādīs diski koji. Kurš? Ne, un to sāku dirbēt, man viņi vajag tāpakaļ. Tad dīrs, kā tu tā nenomāk. Paskā, vai kā viņš tā melo, kur paskies? Man ne, man žēl tev. Ko tā? Čies, tad Čeniks ir Markīze, kās. Jums interesē. Čeniks. Tu viņš ar VH viņam. Nē. Zināji, ka viņam ir AVP no Recalls?
kad viņu Skype runāju, man pats pateica, ka viņam ir VH un nav ko nav tīkls. Nopietni. Jā. Es to nemelu, skaties, es nākamreiz zvanīšos rekordo šok. Es tevi runāšu. Sikas rekordo vidi, kto būs vidi, ka. Es ar invis Skype skraidu. Un si tu? Fuck. Jā. Abas bēgš vidīgi.